Pēdējās dienas atnes labas korekcijas kriptotirgu. Kriptotirgus kopējā kapitalizācija pazaudēja vairāk kā 500 miljardus ASV dolāru. Bitcoins mums sasniedz pat līdz 74 tūkstošiem kritums, un šobrīd bitcoins mums 78 tūkstoši robežās. Ja mēs skatāmies, kur tad tālāk bitcoins dosies augšā vai lejā, tad šobrīd divi scenāriji. Pirmā lieta, kad bitcoins varētu turpināt krist un būt šī cenu zona 70-60 tūkstoši, bet jāatcerās to, ka arī augšā mums ir neaizvērti CME gapi, viens pie 80 nepilniem 4 tūkstošiem, viens pie 93. Līdz ar to īstermiņā kādu atspērienu līdz šiem 83-4 tūkstošiem ir iespējams. Ethereums arī sasniedz pēdējā laikā savu zemāko atzīmi un šobrīd 2300 robežās. Ķīnas prezidents turpina pārdot ASV valsts obligācijas un tā vietā iegādāties vairāk zelta un sudrabu, kā arī Ķīnas prezidents ir aicinājis Ķīnas juaņu pataisīt par pasaules globālo šo rezerves valūtu, aizstājot šobrīdējo ASV dolāru.